Latvija, lai arī esam maza valsts, tikai 145. vietā pēc teritorijas lieluma un 122. vietā pēc iedzīvotāju skaita, tomēr mums ir ar ko lepoties. Jūs piekritīsiet, ka viens no Latvijas lepnumiem ir mūsu daba. Gandrīz 40% teritorijas klāj meži, un esam viena no valstīm, kurā izteikti 4 gada laiki. Pasaulē esam zināmi kā dziedātāju un dejotāju tauta. Tāpat mēs uzskatām, ka esam skaļākie un labākie sporta līdzjutēji. Mūsu sportisti skaļi nes Latvijas vārdu pasaulē. Tomēr bez šiem vispār zināmiem faktiem esam apkopojuši papildus top 5 faktus par Latviju. Džinsi – noteikti populārākais auduma veids pasaulē, kas vienmēr ir modē. Jautāsiet, kāds gan sakars Latvijai ar džinsiem? Iepazīstieties! Jēkabs Deiviss, dzimis Rīgā 1831. gadā, īstajā vārdā Jākobs Jufess. 23 gadu vecumā emigrējis no Latvijas uz ASV, pārceļoties uz dzīvi rietumkrastā zelta druģa laikā. Zeltračiem bija nepieciešams izturīgs apģērbs, un Jākobs Jufess nāca klajā ar džinsiem, izmantojot īpašu kokvilnas materiālu un stiprinājumu vietās lietojot vara kniedes. Drīz vien jaunizgudrotais apģērba gabals ieguva milzu popularitāti zeltraču vidū. Lai iegūtu patentu un palielinātu ražošanas apjomus, Jākobam pašam nepietika līdzekļi. Līdz ar to viņš ieguva finansiālu atbalstu no Levis Strauss. Pārējais jau ir vēsture. Džinsi ir stabila vērtība jau gandrīz 150 gadus. Krokodils Dandijs. Austrālijas filmu tēls, kurš ieguva milzu popularitāti 80. gados. Tēla filmās veiksmīgi attēlojas austrāliešu aktieris Pols Hogans. Pastāv uzskats, ka Krokodila Dandija prototips ir neviens cits kā latvietis Arvīds Blumentāls. Dzimis 1925. gadā Dundagā, Talsu novadā. Arvīds Blumentāls pēc Otrā pasaules kara 1951. gadā emigrējis uz Austrāliju, kur kļuva par krokodilu mednieku. Austrālijā bija plaši pazīstams kā Crocodile Harry, kurš sava mūža laikā nomedījis aptuveni 40,000 krokodilu. Kurzemes hercogiste pastāvēja no 1562. līdz 1795. gadam ar galvaspilsētu Mītava, mūsdienu Jelgava. Hercogistes galvenā mītne bija Jelgavas pils. Mūsdienās šajās telpās atrodas Latvijas Lauksaimniecības universitāte. Savus ziedu laikus Kurzemes hercogiste piedzīvoja no 1642. līdz 1682. gadam. Šajā laikā to pārvaldīja hercogs Jēkabs, pilnajā vārdā Jēkabs Ketlers, kad mūsdienu Liepājā un Ventspilī tika attīstīta kuģu būvniecība un ostas. Pateicoties Kurzemes hercogistei, Latvija ir uzskatāma kā mazākā valsts, kas savā īpašumā ir ieguvusi 2 kolonijas 2 dažādos kontinentos. Pirmā kolonija tika iegūta 1651. gadā mūsdienu Gambijas teritorijā, kas tika nodēvēta par Andreja salu. Uz salas tika uzbūvēts Jēkaba forts. Mūsdienās gan no forta ir palikušas tikai drupas. Otra kolonija Tobago sala tika iegūta 1652. gadā. Sala atrodas pie Dienvidamerikas krastiem, mūsdienu salu valsts Trinidāda un Tobago, populārs turistu gala mērķis. Abas kolonijas gan salīdzinoši īsā laikā tika zaudētas, un mūsdienās ir maz liecību par tās agrāko piederību Kurzemes hercogistei. Mums nav daudz un augstu kalnu, bet toties ir unikāls ūdenskritums. Latvijā ir atrodams platākais ūdenskritums Eiropā. Ventas rumba atrodas vienā no skaistākajām Latvijas pilsētām Kuldīgā. Vēlamies uzsvērt faktu, ka Ventas rumba ir platākais un nevis lielākais ūdenskritums Eiropā. Atkarībā no gada laika ūdenskrituma platums var būt starp 100 un 110 metriem. Augstākā celtne Eiropas Savienībā – Rīgas radio un televīzijas tornis.
Būvniecība ilga 10 gadus no 1979. līdz 1989. gadam. Būvniecības laikā, dēļ izvēlētā dizaina, TV tornis tika uzskatīts par vienu no unikālākajiem projektiem pasaulē. Tornis savā augstākajā punktā sasniedz 368,5 metrus, kas par 0,5 metriem pārspēja Berlīnes televīzijas torni. Līdz 90. gadu sākumam tornis bija starp augstākajām celtnēm pasaulē. Situācija mainījās pēc tam, kad sekoja straujuši superaugsto celtņu bums pasaulē, un Latvijas radio un televīzijas tornis zaudēja savu pozīciju pasaules mērogā. Paldies visiem, kas skatījās! Ja tev ir vēlme arī turpmāk uzzināt top interesantus faktus, tad pieraksties mūsu kanālam.